cienījamā Saeimas priekšsēdētājas kundze, augstī godātais ministra prezidenta kungs, ekscelences, tautieši Latvijā un pasaulē. Sveicu jūs Latvijas Republikas neatkarības proklamēšanas gadadienā. Latvijas valsts sākas ar katru no mums. Tā sākas mūsu pārliecībā un drosmē, mūsu zināšanās un prasmēs. Latviju radām mēs paši, kad izvirzām savas dzīves mērķus. Latviju radām katrā savā lēmumā un rīcībā, savā mīlestībā un sirsnībā citam pret citu. Novembris, Latvijas svētku mēnesis, ir laiks, kas mums to atgādina īpaši izpilkti. Ir svarīgi, lai mēs to atcerētos ne tikai svētkos, bet arī citos dzīvei svarīgos brīvos. Daudz būtiskāk ir šo pārliecību, ticību un atbildību par Latvijas nākotni patiesi atrast ikdienā. Par 11. novembra svētku tradīciju jau ir kļuvis skolēnu radošo darbu konkurss mana, kā valsts prezidenta uzruna, Latvijas dzimšanas dienā. Esmu gandarīts, ka šovakar trīs labāko darbu autoru domas dzirdēsim šeit no Nacionālā teātra skatuves. Latvijas jaunieši apzinās savu atbildību par valsts nākotni. Viņi iedrošina citu gan sapņot lielus sapņus, gan mudina strādāt, lai savus mērķus sasniegtu. Viņi būs tie, kuri Latviju veidos tālāk, nākamajā simtgadē. Latvija ir droša un stipra valsts. Par to vēlreiz pārliecinājāmies pirms nedēļas lēša dienā, pieminot visu laiku un paaudžu Latvijas brīvības cīnītājus. Un to redzējām arī šodien, 11. novembra Krastmalā Latvijas bruņoto spēku parādē, kur kopā ar mūsu karavīriem soļoja jaunsargi no visas Latvijas. Droša un stipra valsts ir vajadzīga mums visiem, mums pašiem un mūsu bērniem. Mēs esam bagāti. Pirms īsa brīža atjaunotajā Rīgas pilī pasniedzu augstākos Latvijas valsts apbalvojumus, triju zvaigžņu ordeni, viestura ordeni un atzinības krustu. Un pateicos valsts vārdā cilvēkiem, kuri darījuši cildenāku un gaišāku Latvijas tautas dzīvi, un kurus vieno pašaizliedzīgs darbs Latvijas labā, un, protams, Tēva zemes mīlestībā. Gribu aicināt visus, atvērsim savu sirdi labestībai un sirsnībai, un leposimies ar tiem, kuri nenogurstoši kalpo savai Tēva zemei. Šovakar valda īpaša svētku gaisotne, kad dziļāk izjūtam patriotismu, kad cenšamies nodot no paudzes paudzē emocionālo saiti ar savu dzimteni, kad patiesi lepojamies ar savu valsti un tās sasniegumiem plašajā pasaulē. Lai izjūtam to arī šī vakara Latvijas Republikas dzimšanas dienas svētku koncertos visā Latvijā. Paldies visiem koncertu rīkošanā iesaistītajiem. Mūzika ir īpaši smalka enerģija, lai tā šovakar mums atgādina par Latvijas skaistumu, lai tās spēks un šī vakara īpašā gaisotne mūs caustrāvo arī ikdienā. Lai 18. novembris pieno Latvijas ļaudis sirdīs, domās, vārdos un darbos Latvijas labā. Dievs svētī Latviju!